Nevienmērīga pagastu teritoriju attīstība un iedzīvotāju skaita sarukums ir galvenie iemesli, kāpēc Rēzeknes novadā pieņemts lēmums no 1. Marta samazināt pārvaldnieku skaitu. Reorganizācijas skars visus 28 novada pagastus. Esošajiem pagastu pārvalžu vadītājiem piezagušās šaubas par gaidāmajām pārmaiņām. Tomēr pašvaldībā norāda, iedzīvotājiem tās būtiskas izmaiņas nenesīs. Viens pārvaldnieks uz vairākiem pagastiem. Šāda reorganizācija gaidāma Rēzeknes novadā jau nākam mēnes. Tas nozīmē, ka līdzšinējos 17 pagastu pārvalžu vadītāju vietā būs 5, kuriem palīdzēs vietnieki. Tādā veidā Rēzeknes novada pašvaldība gadā plāno iekonomēt 30 līdz 40 tūkstošus eiro. Nabies vairs institucionālo īdaļojumā pagasta pārvalda, kā struktūra viņība. Struktūra bez tāda, tāda vadība struktūra, ka ir vadētos, un vadētom ir divi vietnieki, kurš atbild par, viens atbild par procesiem, otrs atbild par saimniecisko darbību. Un tādā veidā tas darbs tiks mierkēts uz to, lai visa apvienība, visos pagastos, visi procesi noritētu vienaidi, un lai nebūtu tā, ka kādā pagastā kaut ko vairāk izdara, kaut kur mazāk, ka arī tas bija līdz šam gadījās. Rēzeknes novada pašvaldībā atklāja, ka šobrīd visu pārvalžu vadību sastāvs vēl nav nokomplektēts un notiek darbinieku izvērtēšana. Gadījumā, ja pārvalžu vadību neizdosies izveidot no līdzšinējiem pagastu pārvaldniekiem, uz vakantajām vietām rīkos konkursu. Tiek vietēta darbinieku darba rezultati un arī kvalifikācija, un līdz ar to paliks strādāt tie, kas saņem sākstākos novērtījumus. Divi darbinieki no vadības lēmeņa paliek bez darba, bet jiem bija piedāvātas iespējas ieņemt citas vakances, kas nebija varbūt tik atalgotas kā vadītāja vietnieka omoti, bet jebkurā gadījumā tika piedāvātas. Manā komandā šobrīd ir divas personas, divi pārvaldnieki, kuriem ir tiesības izvēlēties vietnieku amatu, bet laiks rādīs. Pagaidām darbiniekam ir uztraukums par to, vai spēs pavilkt tādu lielu kvantumu, ja seši pagasti tomēr ir daudz, un arī teritoriālā ziņā apbraukāt visu mūsu apvienībā ir pāri 8 tūkstoši iedzīvotāju. Turpretī iedzīvotājiem par gaidāmajām pārmaiņām uztraukumam neesot pamata, apgalvo pašvaldībā. Veikt komunālos un citus maksājumus, gan iesniegt iesniegumus un saņemt citus līdzinējos pakalpojumus, arī turpmāk varēs katrā pagastā uz vietas. Lietveži paliek savās vietās, saimniecības pārziņi paliek savās vietās, un ja, piemēram, iedzīvotājiem ir nepieciešams griezties ar kaut kādu iesniegumu, viņš tāpat to pašu ceļu iet uz savu teritoriālo vienību, jeb savu pagastu, jā, un tātad cik ir kārto. Lai iedzīvotājiem nezustu saikne ar pārvalžu vadītājiem un vietniekiem, katrā pagastā viņiem tiks noteikti savi pieņemšanas laiki. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.